Re! Viss ēters ir te! Apvienojot vadības centrus, uzņēmums Sadals tīkls izveidojas jaunu rietumu dispečeru vadības centru. Tā pārziņā būs elektrotīkli no Ventspils līdz Skaistkalnei. Nākamo divu gadu laikā vadības centra apvienošana paredzēta Latgalē un Vidzemē. Pēc plāna īstenošanas uzņēmumā būšot par apmēram 50 dispečeru darba vietu mazāku, bet piegādes kvalitāte nepasliktināšoties, turpina Zemgales televīzija. Ar dispečeru vadības centra atklāšanu Jelgavā noslēdzies pirmais posms akcijas sabiedrības sadales tīkls efektivitātes paaugstināšanas programmā. Ja mēs skatāmies gadus, teiksim, 5-6 atpakaļ uz pusi, mēs esam samazinājuši savus atslēgumu skaitus gan laiku, gan reizes būtiski, un tas viss dod mums iespēju savus resursus apkopot, saliedēt. Jaunais rietumu dispečeru vadības centrs izveidots apvienojot Liepājas un Jelgavas centrus, un šeit 30 strādājošo pārziņā tagad būs apmēram trešā daļa no visas Latvijas elektrotīkliem. Teiksim, tā teritorija dispečeru skaits zināmā mērā nav mainījies, ir 5 dispečeri, bet viņu apkalpe zona ir paplašinājušies divreiz lielāka. Jāgrāk Jelgavu apkalpoja vienu dispečeru un attiecīgi Bausku apkalpoja otrs, tad tagad šo Jelgavu un Bausku apkalpoja vienu dispečeru. Vienot sistēmu, attālināt vadām jaudas slēdžu un bojājumu noteicēju ļauj uzraudzīt elektrotīklu neatkarīgi no dispečera atrašanās vietas, bet dežūrdarba grafiks ļauj strādāt arī attālāk dzīvojošajiem. No reorganizētā Liepājas centra uz Jelgavu pārnākuši 4 no 10 dispečeriem. Pēdējo 10 gadu laikā dispečera vadības centru skaits jau esot samazinājies no 40 uz 7, bet nākamajos divos gados apvienošana turpināsies līdz visi. Latvijā paliks tikai 3 vadības centri. Un šī dispečera centra apvienošana mums garantē to, ka masveida bojājuma situācijās mēs esam daudz mobilāki mūsu iekšā resursa, teiksim, nu, tādā pārvaldībā. Ja. Un tā arī tā pamata ideja. Protams, ka mēs paši kā uzņēmums no šo centru apvienošanas tīri finansiāli arī iegūstam, jo mums vairs nav 7 telpas jāapkurina, jāapsild, mums paliks tikai 3. Jau šogad paredzēts Daugavpils centru apvienot ar Aiviekstes centru, bet nākamgad pie Rīgas tiks pievienoti Valmierā un Stopiņu novadā esošie dispečeru vadības centri. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.